Labdien! Jauns LV studijā Aldis Kušķis. Otrā sērija – ceļojuma Kušķis sadarbībā ar ceļojuma aģentūru Staging Travel Design. Mūsu šodienas viesis – Linda Mūrniece. Labdien! Labdien! Ļoti kaismīga kruīza ceļojumu baudītāja un Latvijas pazīstamākā viesnīcas direktora – Hotel Roma direktora. Par kruīziem un kuģiem un romantiku un realitāti mēs pēc brīža, bet sākam ar dažāda tipa ziņām. Sliktās ziņas. Ceļotājiem palielinās riski tajos brīžos, kad valstī, kur viņi apmeklē, notiekās kādas vēlēšanas. Referendumi, prezidenta vēlēšanas, parlamenta vēlēšanas vai kaut vai vietējā ciema vēlēšanas, ciema padomas vēlēšanas. Stabilās demokrātijās Eiropā tā ir tāda vienkārši ballīte, varbūt tās Eiropā, Japānā, ASV, bet daudzās citās pasaules valstīs, gan pirms vēlēšanām kādu nedēļu vai pēc vēlēšanām vismaz kādu mēnesi, ir izteikti paaugstināti riski. Vēlos pievērst jūsu uzmanību šajā gadā pie dažiem datumiem, kur vajadzētu dubult padomāt, pirms jūs ceļojat. 15. oktobrī vēlēšanas notiks Mozambikā. Pēdējā gada laikā šajā valstī ir notikuši vairāki dabas nelaimes un stihijas, kas ir jau tā nabadzīgo valsti, novaduši līdz krīzes robežai. Tā noteikti nebūs valsts, kur doties uz Āfriku šī gada oktobrī. Vēl viens datums, 27. oktobris, Haiti vēlēšanas. Haiti iet karsti jau daudzus gadu desmitus, gan no diktatoriskā režīma, gan dažādas akal dabas nelaimes, kas ir šo valsti padarījušas par vienu no ekstrēmi nelabvēlīgākajām valstīm, gan dabas ziņā, gan iedzīvotāju agresivitātē pret savu valsti, tai skaitā arī pret iebraucējiem. Katrā ziņā 27. oktobrs vēlēšanas Haiti nebūtu vēlama galamērķis. 27. oktobrs ir arī datums, kad Argentīnā notiek vēlēšanas. Pēdējo pāris gadu laikā tur mazāk ar dabas nelaimēm, bet dažādi politiskie skandāli, korupcijas skandāli, vēlmi iesēdināt iepriekšējos prezidentus, viņu atgriešanās atkal politiskajā laukā. Katrā ziņā karstasinīgi argentīnieši daudzas reizes pēdējos 20 gados ir pierādījuši, ka viņi ir spējīgi mobilizēties gan 10, gan 100 tūkstošu daudzumā. Esmu pārliecināts, ka oktobrs Argentīnai nav piemērokākais laiks. 24. novembrī notiks vēlēšanas Hongkongā. Un ja arī līdz šim varētu domāt, ka Hongkonga ir absolūti mierīgi civilizēta, tāda viņa arī civilizēta paliek. Bet pēdējos divus mēnešus protesti ir dažādu iemeslu dēļ aktivizējušies, un policija diezgan specifiski uz viņiem ir reaģējusi. Esmu pilnīgi pārliecināts, ka Hongkongā nevajadzētu plānot ceļojumus katrā ziņā uz novembri. Domājam, pirms ceļojam. Gaumīgas ziņas. Pēc vēlēšanām un referendumiem mēdz gadīties dažreiz, kad notiek pozitīvas pārmaiņas. Nevienmēr un neuz ilgu, bet tomēr mēdz gadīties. Daži varbūt ir pozitīviem piemēri. Šī gada 24. februārī Kubā notika jaunas konstitūcijas labojumu referendums. Kā rezultātā? Beidzot ir atzīts privātais īpašums. Nezinu, kā viņiem ar to ies, jo Kuba ir ļoti specifiska valsts. Tajā pašā laikā, beidzot, ir arī atzīta nevainības prezumpcija. Ja iepriekš jums vajadzēja pierādīt, ka esat nevainīgs, tad tagad tiesnesim vajadzēs pierādīt, ka jūs esat vainīgi. Vismaz teorijā. Vēl viens tāds pats piemērs no pagājušā gada, kad notika jaunas vēlēšanas, demokrātiskas vēlēšanas Zimbabvē. Pirms tam tur 29 gadus valdīja Roberts Mugabe, kuru gāza militārais apvērsums. Bet pagājušā gada 30. jūlijā vēlēšanās jauns prezidents Emersons Mnangagva. Piena upes Čīseļa krastos netek, laime nav pilnīga, bet šī ekonomiskās krīzes skartā valsts lēnām atkopjas un lēnām pārvēršas par ceļotājiem, safārī mīlētājiem draudzīgu valsti. Ticiet man! Materiāls tur ir lielisks, zvēru bagātība unikāla un cilvēki pozitīvi. Galamērķis attaisnotam ceļojumam.
Baku un Azerbaidžāna noteikti ir dažādiem cilvēkiem, dažādu iemeslu dēļ vēlams galamērķis. Es vēlētos rekomendēt viņu specifiski iemeslu dēļ. Senajos laikos, tad, kad Azerbaidžāna bija Persijas sastāvdaļa, tad Persijas viena no vadošajām reliģijām bija Zoroastrisms. Un Zoroastrisms ir vēl ar vien, praktiski var teikt, visvecākā praktizētā monoteiskā reliģija pasaulē. Un Azerbaidžanā ir vairākas vietas, kur pieminekļi vai vēsture ir fantastiskā līmenī un atzīmējams. Vecpilsētā turistus ved uz Jaunavu torni, un dažādi gidi stāsta dažādus stāstus, un runā, kad esot šis tornis tikai no 12. Gadsimta. Bet zinātnieki ir atraduši pierādījumus tam, ka šis tornis radās jau 8 gadsimtus pirms Kristus dzimšanas, un ir bijis Zoroastriešu uguns templis. 20 km no Baku atrodas cietoksnim līdzīgais Ateshgah uguns templis. Jau no pašiem zīdceļa pirmsākumiem šajā vietā ir pielūgti dievi gan Zoroastriešu izpildījumā, gan Hindu izpildījumā, gan Islam izpildījumā. Šobrīd, kā UNESCO mantojums, tas tiek aizsargāts, ir restaurēts. Mūžīgais uguns, kurš kādreiz dega no gāzes krājumiem zem Ateshgah tempļa dzīlēs, tad šobrīd viņš tiek garantēts kā mūžīga uguns no tuvējā ciemata ar gāzes vadu. Pragmatiski un pareizi. Aizmirstot par reliģiju, turpat netālu ir atrodama unikāla vieta. Saucās Janar Dag, degošie akmeņi, kur vienkārši no zemes dzīlēm cauri iežiem nāk gāze, un ir sevišķi vakarā un naktī tā ir perfekta bilde, kur līdz pat 3 metru augstumam ir uguns liesmas un izskatās, ka akmeņi deg. Kāds zemnieks 50. Gados ir netīšām nometis cigareti tuvumā, un tas viss ir aizdedzies. Daba bez reliģijas. Tā runāja Zaratustra, un tas bija iemesls, kāpēc apciemot Baku un Azerbaidžānu. Viesnīcu zīmolu smeķis. Man personīgi ir ļoti svarīgi, kur es ceļojot apmetos, kur es guļu. Kempinski ir Eiropas vecākā viesnīca grupa, slavena ar saviem pirmsākumiem Vācijā no 1897. Gada. Šobrīd 75 viesnīcas, 30 valstīs. Ja kādreiz tas bija īstens vācu izstrādājums, tad šobrīd to pārvalda kompānija, kas pieder Bahreinas īpašniekam kopā ar minoritāru taizemes partneri – globalizāciju. Kempinski ir raksturīgas pārsvarā gadījumas pilsētas centru klasiskas Grand Hotel viesnīcas, bet ir arī kūrorti un arī pat viena safārī telts Āfrikā. Par šo te pēdējo gadījumu mēs esam visnotar skeptisks, jo neesmu pārliecināts, ka Kempinski servisa augstie standarti ir tas, ko cilvēks meklē safārī, kas ir daudz privātāka pieredze un prasa tādu daudz iejūtīgāku un personīgāku attieksmi. Katrā ziņā vairumā gadījumus Kempinski ir viegli vecmodīgs, konservatīvi, eleganti, kvalitatīvs, viss, protams, atkarīgs no īpašnieka. Vairākās simts gados izkopts servis, standarts, dažreiz varētu būt garlaicīgi piekopts standarts, un tad, kad piekto reizi pusdienas ēdot kāds precīzi paredzētajā laikā pienāk pie tevis un apjautājas, vai viss bija garšīgi, tad cilvēki var dažādi uz to reaģēt. Bet, kā jau teicu, tas ļoti lielā mērā ir atkarīgs no konkrētā viesnīcas īpašnieka, ne tikai no Kempinski standarta. Jo ir bijuši gadījumi, kad, piemēram, Baku, ko mēs esam pieminējuši šajā sērijā, 2011. Gadā atvērās Kempinski Baku, kurš atradās nu, tur kaut kur, aiz Čengaraga. Nepagāja ne 6 gadi, ka Baku Kempinski vairs nav. Kāds saprata lietas būtību, un lai gan materiāls bija labs, izpildījums bija visnotaļ specifisks. Kāds no kuru kļūdām mācās. Jebkurā gadījumā Rīgas Kempinski, lielisks skats no terases bāra, Jordānas pusē pie Nāves jūras ir fantastisks Kempinski, un principā Jordānas Nāves jūras puse ir daudz civilizētāka un gaumīgāka un
visādos veidos kvalitatīvāka nekā Izraēlas puse, bet tikai nokļūšana nedaudz sarežģītāka, bet to Kempinski var viennozīmīgi rekomendēt. Havana, Kubā, praktiski visas Kubas labākā viesnīca ir tieši Kempinski. Stambulā, viennozīmīgi top 3 līmenī, lielo viesnīcu, Grand Hotel līmenī, ir Ciragan Palace ar skatu uz Bosforu jūras šaurumu. Ļoti daudz pozitīvas versijas, bet vienmēr katrs no jums var atrast pareizo zīmolu savam ceļojuma konceptam. Jauns LV studijā vēl ar vienu Aldis Kušķis, otrā sērija, ceļojuma kušķis sadarbībā ar ceļojuma aģentūru Stagings Travel Design. Rakstiet travel@stagings.com, jautājiet, domāsim kopā par nākošajiem ceļojumiem un par nākošajiem galamērķiem. Express interviju. Atgādīju, ka pie mums ciemos Linda Mūrniece, viesnīcas hotela Roma, direktora. Lidostā ierodies laicīgi vai pēdējā minūtē? Kā kurā brīdī, bet pamatā cenšos laicīgi, lai bagāžu neaizceļotu, nepalikt Rīgā un es neaizceļotu bez bagāžas. Vai ir gadījies nokavēt lidmašīnu? Jā, pavisam nesen, pirms nedēļas paliku Rīgas lidostā. Tādēļ, ka ir Baltika pārcēla reisu tik daudz reizes, ka beigās man sajūka iekāpšanas laiks ar izlidošanas laiku, un es ierados precīzi 5 minūtes pirms lidmašīna pacēlās gaisā pie robežas. Tā kā paliku Rīgā veiksmīgi nakts vidū, gandrīz tukšā Rīgas lidostā, bet laimīgi nokļuva nākamajā dienā tur, kur vajadzēja. Un Air Baltics atrisināja vai pašam? Nē, nu es jau it kā pati biju vainīga. Vienkārši Air Baltics tik bieži piesūtīja ziņas par to, ka reiss ir pārcelts, un nevienu reizi neatsūtīja ziņu, ka nu tā kā celies un ej. Jā, ka šī pēdējā reize. Nu, labi, bet nu katrā ziņā tu nokļūti. Tā ir labā ziņa. Labāk lielā daba vai lielā pilsēta? Nu, kā kurā dienā noskaņojums. Kā kurā dienā noskaņojums un lielo dabu mēs varam baudīt šeit pat īstenībā, īpaši vasarā Latvijā, līdz ar to nav nekādas vajadzības braukt meklēt kaut ko ārpus Latvijas lielā pilsētā. Room service vai bufets brokastis? Bufets brokastis noteikti, jo room servisā parasti atnes tikai kaut kādu ierobežotu izvēli, bet ja tā ir laba viesnīca, tu zini, ka tu brokastīs var izvēlēties un vēl pasūtīt kaut ko papildus, un ja vēl tur ir brokastīs šampanietis, pavisam ideāli. Perfekt, laba dienas sākums. Visu laiku labākās ceļojuma atmiņas? Droši vien tās, kas man ir bijuši kopš mani bērni bija maziņi, tagad viņi ir izauguši un vairs īsti negrib ar mani ceļot, līdz ar to tie pirmie mūsu kopīgie ceļojumi, kad viņi bija pavisam mazi un es viņiem varēju parādīt pasauli un pabūt ar viņiem kopā, tās ir noteikti vislabākās atmiņas. Jā, bet ir vieta, kur tu negribētu atgriezties? Tādas vietas nav, bet es zinu noteikti vietas, kurienes negribētu braukt, kā tu sākumā teici, domājam līdz ar galvu pirms ceļojuma, līdz ar to tās vietas, kur varētu būt jebkādi drošības riski. Gan no dabas viedokļa, gan no politiskā vai kāda cita viedokļa, tās ir tās vietas, kuras es negribētu apmeklēt. Un viena valsts, ko es noteikti es šobrīd negribu apmeklēt, ir Ķīna. Droši vien, ka grūti saprast, kāpēc, bet nu, nē, šobrīd nē, varbūt kādreiz. Vai pandām nemēģināsim iekārdināt. Nākošais lielā ceļojuma plāns? Nākamais ceļojuma plāns ir pavisam drīz, 26. augustā, pateicoties Stagings Travel. Kā tev tur bija tas staigings? Staigings. 26. augustā kopā ar bērnu. Kopā ar bērnu lidojam uz Peru. Gandrīz 10 dienas plāns ir diezgan, manuprāt, skarbs priekš manis, bet bērns laimīgs. Es ceru, ka viņš arī būs laimīgs, tad, kad viņš būs māte atvedis. Nē, nu galvenais, lai māte atgriež mājās veiksmīgi veselu un izdzīvojusi. Nevajadzētu būt problēmām. Principā tev patīk tādi līdz galam sagatavoti ceļojumi, kur visas detaļas zināmas, vai tāda brīva improvizācija? Nu, ja es braukšu uz Tallinu, tad es varu brīvi improvizēt, bet ja es braucu uz Peru, tad man gribētu zināt visas detaļas līdz pat tam, ko es ēdīšu. Okay. Fotogrāfija ar telefonu vai ar fotokameru? Bērns ar fotoaparātu, es ar telefonu. Līdz ar to mums ir dažādi veidi bildes, kvalitatīvāks ne tik ļoti, bet telefonā ir pietiekami labas kvalitātes bildes, lai ar tām uzreiz varētu dalīties ar draugiem un visiem parādīt, kur tieši esmu. Tātad sociālajos tīklos cilvēki var sekot, kā labi ies Lindai un Helenai Peru. Okay. Labākais suvenīrs, pirkums, kas ir atbraucis mājās? Esmu no tiem cilvēkiem, kas noteikti nepērk magnētiņus.
Nu, ja vien kāds īpaši nepalūdz, tādēļ, ka man patīk praktiskas lietas tādas, ko var lietot. Un, nu, tas suvenīrs, ko es pats sev esmu nopirkusi, ir suvenīrs Maljorkā pērles. Maljorkā nenopirkt pērles būtu grēks, tādēļ, jā, tas ir tas, ko es ikdienā lietoju un vienmēr atceros šo ceļojumu. Burvīgas atmiņas. Pēdējais kultūras piedzīvojums? Kopā ar bērniem, lielajiem jau. Ko es tā kā pierunāju tomēr braukt līdz Barcelonu. Pavasarī bijām uz flamenco šovu. Pirmo reizi, jā, pirmo reizi dzīvē redzējām un visiem patika. Saturīga saruna ar Lindu Mūrniec par kruīzes tēmām, par kuģiem, sapņiem un realitāti. Kāpēc cilvēkam ir ar kruīzā jābrauc? Tu to jautājot, neesi nekad braucis, ja? Nu, gandrīz. Es esmu bijis tādā specifiskā tikai caur Panamas kanālu un Kostarika, tas tur īsti neskaitījās, bet kāpēc? Nu, man tas tiešām ir viens no mīļākajiem ceļojuma veidiem, jo tādēļ, ka vienā nedēļā vai nu cik nu ilgi tas kruīzes ilgst, var apskatīt vairākas valstis. Nu, 7, 10, 5, cik nu ir saplānots. Un visu laiku to praktiski brauc līdz viesnīca. Nu, lielākoties tā ir piedzvēkšņa viesnīca, ļoti labs kuģis, kurš tā kā ir krastā, tad, kad tu izkāp pastaigāt pa pilsētu, kurā, nu, kur kuģis ir piestājis, tad tā viesnīca tev vienmēr sagaida atpakaļ un iekāp un arī uz kuģa, kamēr tas pārvietojas pa jūru vai okeānu, uz tā kuģa arī ir pietiekami daudz ko baudīt. Nu, principā tāda liela pilsēta, no kuras var neiziet mēnešiem, ja gribas. Ir tāda ērtība. Pirmais. Nu, gan ērtība, gan tas, ka tu vari daudz apskatīt. Nav tā, ka tu aizbrauc, piemēram, uz Itāliju, un tad visu nedēļu, labi, tu vari apceļot Itāliju ar mašīnu droši vien, ja vēlies, bet kuģis brauc pa dažādām, piestāja pie dažādu valstu krastiem, piemēram, Vidusjūras kruīzes tā ir Spānija, Itālija, Malta, Francija, atkarībā no tās plānošanas, tiešām tas 5 līdz 8, 9 valstis, ko tu vari vienu kruīzi laikā apskatīt. Labi. Upju kruīzi nav mēģināti? Upju kruīzā es neesmu braukusi, bet tas varētu būt droši tiem cilvēkiem, kuriem patīk redzēt krastu. Un tiem, kuriem tomēr ir pārliecība, ka kuģis šūpojas. Viņš šūpojas. Kā kurš? Ļoti lielie kuģi nešūpojas. Lielais kuģi pēdējo reizi, kad es braucu, nē. Cik metri? Nē. Vilnis? Nekust. Nu, varbūt man paveicās ar to, ka nebija viļņu lielo, jā. Bet citu reizi ir mazāks kuģis, ir bijis tā, ka izkāp krastā un tā sajūta ir tāda, ka tu, nu, kā jūrnieks staigā tā kādu laiku. Lielie viļņi, nu, ir bijis, ka ir biedējoši, bet, nu, tas tāds papildus blaknes, ja tu pārvietojies ar kuģi. Labi, ir mazāki kuģi un ir lielāki kuģi. Mazākos kuģos tā kā tas pluss ir tas privātums, ka tev jādzīvo kopā ar 3000 cilvēkiem. Un lielajos kuģos ir tā stabilitāte un tomēr tas izvēle, restorāna daudzums, visādi izklājuši daudzums. Kur tev kāds komentārs par to? Man kādreiz šķita, ka ir ļoti būtiski braukt ar mazāku kuģi, jo tad tu satiec pēc iespējas mazāk cilvēkus un tā kā nepārklājās kaut kādas vietas, kur tu gribi uzturēties, tur nav daudz cilvēku, bet pēdējais kuģis, ar ko es braucu, bija ļoti liels kuģis. Un teikšu, ka ir tāpat viss ir tik labi organizēts un saplānots, ka tas, tie cilvēki izplūst, izkliest pa to lielo kuģi un nav tā, ka kaut kādā brīdī tev kaut kas ir jāgaida vai ka šķiet, ka tu nevari dabūt to, ko tu esi ieplānojis dabūt vai pasākumu. Viss ir ļoti labi saplānots un īsti tās starpības nav. Protams, ka var braukt ar pavisam mazu kruīzi kuģīti un tad tu esi praktiski viens vai divatā vai nu kādā kompānijā tu brauc un droši vien jūties, nu, tā privātāk. Bet, ja grib ballīt lielo, tad noteikti lielie kuģi. Uz tiem lielajiem kuģiem ir tā arī izvēles iespēja par ekskursijām, varbūt tās daudz lielāka, par vakara pavadīšanu, bet tā cilvēku daudzums vai tā iepazīšanās notiek kaut kāda tāda tuvāka, jo uz mazu kuģi, es saprotu, iepazīsies ar tiem 10 vai ar tiem 40 cilvēkiem nedēļas laikā, bet nedēļas laikā uz 3000 kuģa vai veidojas kaut kādas. Nu, es principā braucu projām, lai pabūtu pat ar sevi vai kopā ar cilvēku, ar ko es braucu kruīzā, līdz ar to es nemēģinu ar vienu iepazīties, bet ir jauki, ka tie cilvēki, kas ir uz kuģa, visi ir pozitīvi noskaņot, jo visi ir atbraukuši atpūsties, neviens nav nīgrs un neapmierināts un visi smaida un visi vienmēr
liftā sasveicināsies, visi balītē uzsmaidīs, visi pie pusdienām arī sasveicināsies vai garām ejot pārmīs pāris vārdus. Droši vien, ka ja ir vēlēšanās pavadīt kopā laiku ar cilvēkiem, kur tur iepazīst, to noteikti tur darīt. Es vienkārši esmu no tiem cilvēkiem, kas aizbrauc atpūsties no cilvēkiem uz kuģa, nemēģinot ar viņiem ļoti, ļoti kontaktēties. Tu noteikti esi vēl riktīgi enerģiski jaunajā gadu daļā, kur vai mēs nejūtamies kā maz bērni, tur nav tā, ka vidējais vēl ar vienu ir tāds 80 gadu vecums. Tā, es jūtos tikai uz vienu kuģi, kuras vēl bija paņēmusi arī savu bērnu dēlu līdzi pusaudzi, kurš aizgāja meklēt tīņu klubu, un tīņu klubā viņš bija vienīgais, tad viņš atrada aerobiku, un nu, tā kā cerībā, ka tur nezinu, laikam meitenes būs, vai nu, vismaz kaut kāda jautrība, izrādījās, ka tur bija aerobika pensionāriem un kundzītēm ar tiem staigulīšiem, speciāli, tā kā viņām, un tad dēls atgriezās kaitē un nolēma turpmāk skatīties tikai filmas, jā, nu tur es jutos tā, jo es nebiju izpētījusi, ka tas tiešām ir acīm redzot kaut kāda noteikta specifika īpaši pensionāriem, kas brauc baudīt to nedēļu uz kuģa, kur viņiem ir visi pakalpojumi pieejami, kur par viņiem rūpējas. Nu, tur mēs abi jutāmies tā diezgan neiederīgi. Vai ir kāda, nu, kaut kādas specifiskas īpašības, kuras būtu vērts ņemt vērā cilvēkiem, kuri domā par kruīzi? Nu, tātad mēs jau parunājam par izmēru, par, nezinu, kas vēl kuģī ir, nu, tāda vērtība. Kas viņu padara par izcilu kuģi? Kas padara izcilu viesnīcu, par izcilu viesnīcu, kura peld? Nu, droši vien, ka tie pieejamie pakalpojumi visur ir apmēram vienādi, vienkārši pašam jāsaprot, ko tu vēlies, un visticamāk, ka tur ir jāizvēlas, nu, vismaz es tā daru, tās valstis, ko tu apmeklē, jo uz kuģiem, no satura viedokļa. Jā, no satura viedokļa, jo nu, uz kuģes cenšos pavadīt pēc iespējas mazāk laika, nu, tikai tik, cik tas peld. Pa jūru pārējā laikā, jā, saturs ir svarīgs, arī tās piedāvātās ekskursijas vai valstis, kurās tu gribi iziet ārā, paskatīties, nu, man tas ir svarīgākais, bet es pieņem, ka ir cilvēki, kas uzkāp uz kuģu un pavada visu nedēļu nenokāpjot, jo tur ir baseini, tur ir lielisks ēdienis, tur ir visi iespējamie dzērieni, tur ir veikali, tur nu, viss iespējamās izklaides vakarā, koncertu programmas, šovi dažādi, ir teātri. Ir cilvēki, kas pavada veselu mēnesi vai trīs mēnešus vai kaut vai veselu gadu, un viņi ir aprēķinājuši, ka tādos ekonomiskās klases kuģos amerikāņu pensionāram var gadīties, ir lētāk braukt ar kruīzu kuģi, nekā dzīvot Amerikā kādā pensionātā. Bet pieminēja ekskursijas, tad tā kā pievienojies vairāk tām lielajām ekskursijām vai pati pēc sava plāna vienkārši izskrien pilsētu, jo tas ir tāds diezgan limitēts laika periods. Pievienojoties lielajām ekskursijām, tu vari apskatīt vairāk, bet vienlaikus es atkarīgs no tiem cilvēkiem, ar kuriem tu esi kopā, un ja kāds, piemēram, kavē to autobusu, uz kuru ir jānonāk, lai tu nokļūtu uz kuģa, tad ir liekas stress, ja tu spēji saplānot savu laiku pilsētā pats, izmantojot ekskursiju autobusu vai kādu citu pārvietošanās līdzekli, tad es izvēlos pati, ne no viena neatkarīgi pārvietoties īpaši mazajās pilsētās, mazajās ostas pilsētās, kur varbūt nemaz tā ekskursija programma nav tik tāda plaša. Es pat esmu vienkārši izgājis pasauļoties kādā pludmalē pie ostas, nekur neejot, jo nu, tā kā pabaudīt tos cilvēkus un paskatīties, kā, nu, kā sauļojas tur un ko dara cilvēki pludmalē tur. Nokavējusi atpakaļ aiziešā, atiešana šoreiz nav gadījies vēl. Labi. Tu varētu vadīt kruīzu kuģi? Jā, labprāt. Es varētu dzīvot kruīzu kuģi un mājās vispār nebraukt, tikai nezinu, ko jūs tu bez manis darītu. Tas ir jautājums. Tuvojoties noslēgumam mūsu sarunai par kruīzu ceļojumiem, tad kas ir tāda principiāla atšķirība no viesnīcas, izņemot to, ka viņi peld? Nu, tu vadītu šo kruīza kuģi. Nu, tev būtu, pieņemsim, vietnieks būtu kapteins, nu, lai viņš tomēr kuģoja. Jā, lai viņš nesadomājas, ka viņš ir galvenais, vai ne? Jā. Kas ir tas, kas cilvēkam, nu, kaut kādas mazās fiškas, nu, labajā pusē kaīte, kreisajā pusē kaīte, aizmugurē, priekšā, augstāk, zemāk?
Nu, ja grib asas izjūtas, tad, kad ir viļņi, tad vajag priekšā paņemt keitas. Tur ir tas riktīgais skats, jā. Nu, skats, nē, skats pats par sevi, bet tās asās izjūtas viļņu gadījumā priekšā ir vienkārši neaizmirstams, tāpēc, ka tas kuģis tā sitās pret viļņiem, bet tas ir mazākie kuģi, lielākie, nē. Tā kā, nu, tur arī, bet ar konsultantu vienmēr var izrunāt vēlmes, nezinu, tur piekļūšanu liftiem vieglāk, kuram restorānam tuvāk vajag, kuram vēl kā. Es vienmēr mēģinu paņemt kaīti ar balkonu, jo, nu, tad, kad kuģis ir jūrā, tad ir ļoti labi sēdēt uz balkonu, skatīties saulrietu. Protams, ja tev nav kaītes ar balkonu, tu var viņu arī skatīties no jebkuras publiskās pieejamās vietas, bet uz savas kaītes, kā jau es teicu, man patīk savā kaītē tā kā norobežoties un skatīties vienai pašai vai kopā ar kādu to saulrietu, nevis tādā lielākā pūlī. Kādreiz vajadzēs nopietnāk pie tā piestrādāt? Jā, aizbraukt kruīzā. Ja tu esi gatava pārvākties strādāt uz kruīzu kuģi, tad uz to kruīzu kuģi es noteikti un ar garantiju arī došos. Tikai kruīzu kuģis jānopērk, es domāju. Ai, nopirkt var katrs muļķis. Atrast kādu, ar kura kuģi tu vari strādāt un īstenot savas idejas. Vai tas ir gudrs prāts. Es par to padomāšu. Domāsim kopā. Viesis uzdod cienījamu jautājumu mūsu skatītājiem. Kāds ir jautājums, ja? Jā. Ziemeļitālijā netālu no Venēcijas ir sievietes skulptūra, kur kādreiz par prieku cilvēkiem no vienas krūtas šai skulptūrai tecēja baltvīns, no otras sarkanvīns. Un jautājums ir, kā sauc šo pilsētu? Un tas, kurš pirmais atbildēs uz šo jautājumu, saņems patīkam izmēram Magnum balvu, no Le Contesse Prosecco ražotājiem. Šis Prosecco ir īpaši ar to, ka nu, tas ir vienīgais tāds Rīgā, nekur tādu nepārdod, jo mēs paši Itālijā esam atraduši draugus, kas ražo ļoti labu Prosecco un paši no turienes to vedam. Paši dzeram, draugiem piedāvājam un priecāsimies, ja arī citiem patiks. Fantastiski. Esmu pilnīgi pārliecināts, ka Extra Dry Prosecco no šīs skulptūras krūtīm neticēja konkrētajos gadsimtos. Rakstiet savus atbildes uz e-pastu travel@stagings.com. Pirmās pareizās atbildes autoram burvīgā balva, pārējiem prieks un laime par piedalīšanos. Teiksim lielu paldies Lindai Murniecei par piedalīšos mūsu pārraidē. Paldies, tiekamies skrujas kuģas, saprot, ja? Jā, tikai jāatrod, kuru tu sāksi pārvaldīt. Paldies Lindai. Nākošajā sērijā pie mums plāno ciemoties kultūras, mākslas un modas ceļotāja, žurnāla pastaiga galvenā redaktore Liene Stūraine. Ar viņu runāsim par Instagramu, par pareizo kadru, vai to vispār un kā vajag, un par daudzajām citām sakarīgām tēmām. Ikonisku ceļojumu plāni. Cilvēks ir ceļojis no savas pirmās dienas, nu, jeb no pirmā gadu tūkstoša vai kā savādāk. Vienmēr kādam ir gribējies paskatīties, kur dzīve labāka, kur dzīve saldāka, tur aiz upes, tur aiz kalnu, tur aiz nākošā ciema. Un tā cilvēks ir tālu aizceļojis pa saviem 200 tūkstošu gadiem, un tā civilizācija, sākot no Āfrikas, tā ir attīstījusies un aizgājusi pa visu pasauli pēc dažādām teorijām, bet mans ideālais tāds civilizācijas ceļojums būtu kādi 5 punkti Āfrikā, tad kādi 8-9 punkti tuvajos un tālajos austrumos, tad pāri uz Aļasku un cauri Ziemeļamerikai, Vidusamerikai, Dienvidamerikai, līdz pašai Patagonijai vēl kādi 8 punkti. Atvasinājums tiem mūsu humānajiem pirmstečiem no Taizemes caur Filipīnām uz Austrāliju līdz pat Jaunzelandei, kur cilvēks parādījies ir tikai un vienīgi 400 gadus atpakaļ. Kopskaitā, ja būtu ļoti daudz naudas, tad varētu to izdarīt ar privātām lidmašīnām un tamlīdzīgi kādos labos 4 mēnešos. Bet ja sakarīgi, prātīgi un lēnām, tad tas projektiņš prasītos uz pāris gadiem vismaz. Līdz ar to tas ir sapņu ceļojums, bet es vēlētos ar dažiem pieturspunktiem ar jums dalīties. Un pēc pirmā pieturspunkta, kurš bija domāts Dienvidāfrikā, kur ir cilvēks šūpuļa muzejs, otrais punkts varētu būt Tanzānija. Tanzānija un konkrēta vieta,
kas ir Oldu vai Aiza. Oldu vai Aiza atrodas ļoti tuvu Gorongoro slavenajam krāterim, kurš ir viena no izteiksmīgākajām un labākajām safārī vietām, un tur atrodas Oldu Pai, pareizā izruna ir Oldu Pai muzejs. Muzejs ļoti vienkāršs, maziņš ar netik maziņu ieejas maksu $35. Padziļinātai šī jautājuma izpētē iespējama ir speciāla vizīte kopā ar Oldu Pai muzeja kuratoru uz Laetoli. Tā ir vieta, kur ir atrasti vissenākie pirmscilvēku pēdu nospiedumi. Principā, Austrumāfrikas lūzuma zona, jeb lielā rifta ieleja, ir josla, kas no pašas Dienvidāfrikas līdz pat Etiopijai iet cauri visai Āfrikai. Un mans viedoklis, bet nezinātnisks, ir, ka mēs esam ieraudzījuši šajā lūzuma zonā visus iespējamos pirmstēvu kaulus un atliekas un artefaktus, tāpēc, ka tajā vietā, kā jau lūzuma zonā, ir noticis dažādu iežu staigāšanu. Un tajā mirklī tas, kas ir bijis apraksts zem metru vai 10 metru vai 50 metru zemes, tajā mirklī lūzuma zonai veidojoties, un viņi veidojas un kustās cauru gadu un caurus gadu simtus, tajā mirklī tie kauli un vispārējais ir redzams. Tā arheologi to atrod, un tā top leģendas par to, kā mēs esam attīstījušies, kāds mūsu civilizācijas ceļš. Šajā gadījumā tas bija otrais punkts – Tanzānija, Oldu vai Aiza, blakus Ngorongoro un perfekts savienojums ar lielās migrācijas, mūžīgās lielās migrācijas safārī. Iedomīgi padomi. Ceļojumā viena noderīga lieta ir vienkāršs konverts. Gadījumā, ja jums ir kādam jāatstāja pateicība, sauksim to vienkārši par dzeramnaudu, nesauksim par pateicību. Tātad dzeramnaudai labākā vieta, kur to ievietot, ir vienkāršs balts konverts. Jo nav jāspiež cilvēkam rokā, dievs nedod, jāmēģina iebāzt viņu kreklu kabatā. Vienkārši jūs varat atstāt savu dzeramnaudu kādai istabenē, vai konsieržam viesnīcā, vai gidam, vai šoferim, iedodot to visu aploksnē. Varbūt pat ar jauku zīmīti. Ticiet man, cilvēki visā pasaulē no industrijas to novērtēs. Liederīgi, balts, vienkārši konverts. Ceļojam iedvesmas avoti. Šajā reizē par civilizācijas ceļojumu vienu no labākajiem iedvesmas avotiem. Šī grāmata. Ernst Gombrichs. Little History of the World. Principā, oriģinālais teksts vāciski tika radīts 1935. Gadā. Daudz un dažādi izdevumi, papildinājumi un tā tālāk, līdz pat brīdim, kad 2005. Gadā pirmo reizi tas pilnībā ir iznācis angļu valodā. Fantastiski interesantā un pieejamā valodā, bez nekādas pārspīlētas zinātnes pētīšanas, bet absolūti uzskatāms mūsu civilizācijas ceļš. Fantastiska grāmata, kas tai skaitā daļēji ir mani iedvesmojusi runāt un stāstīt par civilizācijas ceļu kā vislabāko ceļojuma ideju. Kultūrāli piedzīvojumi rekomendācijas. Ja mēs šajā sērijā apskatījām kruīzes, tad pirms katra kruīza viena ļoti laba vieta, kur pirms tam kādu kultūras pasākumu būtu Oslo jaunā opera. Ar aktīvu dažādu koncertu dzīvi, ar interesantiem operu uzvedumiem, bet konkrēti 15. septembrī varu rekomendēt saulēkta koncertu. Tepatās Latvijā mums Jūrmalas festivālā bija Apkalns kundzes iesāktā tradīcija iesākt festivālu ar saulēktu koncertu. Tad 15. septembrī Oslo operā arī būs saulēktu koncerts. Un pēc tam kruīzā pa Norvēģiju. Visu labi! Smaidīgi un skanīgi. Jauns LV studijā bija Aldis Kuršķis. Otrajā sērijā ceļojuma Kuršķis sadarbībā ar ceļojuma aģentūru Staging Travel Design.